Vieta, kur kopā būt, pulcēties svētkos un mācīties jaunas prasmes. Ar šādu mērķu durvis var Kalsnavas dienas centrs Jaunkalsnavā, kas paredzēts cilvēkiem ar invaliditāti, funkcionālajiem traucējumiem, vecāka gadagājuma cilvēkiem un māmiņām ar bērniem. Pirms 10 gadiem mēs šeit lejā šajā telpā atklājām jauniešu centru, un ar laiku sapratām, ka jauniešiem šīs telpas būs par maz, un mēs iekarojām šīs ēkas otro stāvu. Pēc tam šeit nāca māmiņas ar bēbīšiem, bija māmiņu bēbīšu centrs. Māmiņu aktivitāte sākumā bija ļoti liela, bet ar laiku tai pieplūkot arī māmiņu bēbīšu centra. Centrs aizgāja vairāk otrajā plānā un domājām, kādu funkciju likt šeit, un ar Anitas biķernieces svētību tapa ideja par dienas centra izveidi. Projekta ietveros izbūvēta plaša telpa aktivitāšu norisei, izveidota virtuvīte, tualete, duša cilvēkiem ar kustību traucējumiem, ārā pie ēkas ir veikta jauna trotuāra celiņa un kāpņu izbūve, lai tiktu nodrošināta nokļūšana pakalpojumu centrā ar ratiņkrēsliem. Paties prieks par šī centriņa atvēršanu, jo es tajā saskatu iespējas daudziem pagasta iedzīvotājiem atrast nodarbošanos, atrast atbalstu, saņemt konsultācijas. Es ļoti ceru, ka sadarbībā ar centra vadītāju mēs varēsim organizēt kādas nodarbības izglītojošas, kuras ļoti noderēs māmiņām. Un bērniņi varēs vienkārši varbūt sadraudzēties, pirms viņi sāks apmeklēt pirmskolas izglītības iestādi. Taču Kausa ar kalsnavieši īpaši nozīmīga šī vietas izveide ir cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Es ļoti, ļoti ceru uz to, ka mūsu pagastā esošie invalīdi personas ar dažādu veidu funkcionālajiem traucējumiem arī šeit atradīs tādu ļoti labu atbalstu un mājvietu, kur kopā sanākt, varbūt iedzert tēju, parunāt par problēmām, gūt kādu mierinājumu, jo mums tiešām pagastā ir daudz cilvēku ar invaliditātēm. Un līdz šim tiešām šķiet, ka šis pakalpojums bija ļoti, ļoti, ļoti vajadzīgs. Cilvēki ar īpašām vajadzībām, jā, mums Kalsnavā ir diezgan daudz īstenībā. Nevelti mums arī Kalsnavā ir kāpēcīša klasa, kur mums ir šie te bērniņi, kas iet, kas mācās, kas integrējas skolas vidē, un nereti viņiem beidzot skolas gaitas, vecākiem ir ļoti grūti un apgrūtināti viņus kaut kur atstāt, un tad šeit būs attiecīgi tā iespēja viņiem arī braukt un līdzdarboties un socializēties. To apliecina arī paši kalsnavieši, kuri turpmāk būs vieni no dienas centra galvenajiem apmeklētājiem. Kādas ir tās lielākās ieceres? Ko šeit varētu darīt šādā dienas centrā? Pozitīvi pavadīts laiks un interesanti un kaut kas jauns, plašāks redzeslauks, jo labi skolas laikā ir skola, ir kāpēcīši, bet tagad vasara. Un tāpat tas jaunie, arī vissmagākā kategorija šobrīd ir jaunieši, kuri beidz tikko 9. Klasu, kur viņiem palikt. Šis ir viens no risinājumiem. Zīmīgi, ka projekta ietveros iegādāt arī tehniskie palīglīdzekļi, kas atvieglo šo cilvēku ikdienu. Esam saņēmuši vairāku šādus specializētus, ļoti smalki aprīkotus tehniskos palīglīdzekļus, ar kuriem varēs pārvietoties cilvēki, kam tas būs ļoti nepieciešams. Tādā veidā viņi var kļūt neatkarīgāki un dzīvot mūsu sabiedrībā labāku dzīvi. Otra lielākā dienas centra mērķa grupa seniori, kuru aktivitāti Kalsnavā kā lokomotīva uztur senioru klubiņš optimisti. Seniori, jā, patiešām tie ir tādi lieli aktīvisti, viņi ir gatavi ķert un tvert visas aktivitātes, ko viņiem piedāvā. Cik liela nozīme ir šādai vietai Kalsnavā, ko jūs konkrēti varētu šeit darīt? Kā seniori? Izpriecāties, atrauties no ikdienas un pavadīt laiku ar draugiem, ar paziņiem. Šāda vieta, šādas dienas centras ir nozīmīga? Ļoti nozīmīgs, jo mums visu laiku nebija tādu plašu telpu. Un mūsu optimistu klubiņš tagad ir ar vienu pieaug, vairāk dalībnieku skaits ir. Un tad mums arī lielākas telpas vajag, un mēs tagad esam ļoti laimīgi, ka mums šīs lielās telpas būs. Jaunā dienas centra izveide, ka uzsver paši kalsnavieši, ir sava veida sadarbības iespēja paaudžu un dažādu interešu grupu starpā. Mēs negribam veidot kā atsevišķu struktūru vienību Kalsnavā. Mēs gribam, kad jaunieši un šis dienas centrs mēs veidojam vienu kopīgo multifunkcionālo centru, kad arī jaunieši var nākt līdzdarboties kopā ar cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, ar senioriem, ar māmiņām un bērniem. Un mēs viens otram esam kā atbalsts un varam līdzdarboties kopā. Un pavilkt arī līdzi citus. Tādēļ, kā uzsver Gatis, ik viens ir mīļi gaidīts jaunajā dienas centrā, jo tikai kopā darot dzīvi varot veidot košāku un tīkamāku.